Šogad Daugavpilī augusts ir pasludināts par jauniešu mēnesi. Augusts Daugavpilī ir piesātināts ar dažādiem pasākumiem, kurus organizē jaunatnes departaments projekta Seko līdzi iespējām ietvaros. Jaunatnes departamenta speciālists Artjoms Pučinskis pastāstīja, ka radošo laboratoriju darba laikā jauniešiem bija iespēja izdomāt savu radošo projektu. Katrs no tiem tiks prezentēts 5. Jauniešu festivālā Artišoks 2015, kurš šogad Daugavpilī notiks 5. septembrī. Tāpat kā pagājušajā gadā arī šogad festivāla norises vieta būs Vienības laukums un Dubrovina parks, bet uz galvenās jaunatnes festivāla skatuves uzstāsies populārā latviešu dziedātāja Samanta Tīna. Mums ir vairāk jau kā 30 organizācijas pieteikušās un 15 šobrīd vēl gaida, mēs gaidām apstiprinājumu no viņām. Un mums visi šov ir paredzēti saistībā ar jubileju, tāpēc neatklāsim, kas notiek, jo viss šogad būs tādā pārsteiguma efektā, jo arī lielākā daļa organizāciju gatavo dažādus pārsteigumus un šovus nelielus priekšpilsētas un pilsētas jauniešiem. Jaunatnes departamenta vadītāja pienākuma izpildītāja Gunita Vanaga norādīja, ka visām organizācijām, kā arī domubiedru grupām, vēl ir iespēja pievienoties festivāla Artišoks komandai. Aicinam izmantot šo iespēju, nepalieciet malā un iesaistieties pasākumos. Esiet pasākumu epicentrā. Papildus informāciju par festivālu Artišoks var saņemt Jaunatnes departamentā Saules ielā 5A.